ar ovācijām sagaidīts. Aleksandrs Bartaševičs šodien īsi pēc domas sēdes iznāca no pilsētas mērijas. Ar laba vēlējumiem un uzslavām viņi uzteica atbalstīt tuvāk sanākušās akcijas dalībnieces. Uz partijas kopā Latvijai vārdā pausto aicinājumu pulcēties, lai citēju aizstāvētu dzimto pilsētu. Šodien atsaucās vairāk nekā 200 cilvēku. Daži sanākušie apgalvo, ka ieradušies arī piemēram no Daugavpils. Gan viņi plakātos, gan mērs uzrunā pauda pārmetumus tam, ka Latgale viņu prāt netiekot pietiekami atbalstīta no valsts varas puses. Mēs dzīvojam īpaša situācija. Rēzekne dzīvo situācija, kad katru dienu, visus 140 gados, kamēr es vadu pašvaldību, uz mums tiek darīts spiediens, lai traucētu mums strādāt. Vēl mērs uzrunā vainoja finanšu ministriju par to, ka tā nevēlas piešķirt pašvaldībai vairākus miljonus eiro industriālā parka būvniecībai. Pārmetumi par nevēlēšanos izsniegt pašvaldībai jaunus aizdevumus tieši veltīti Arvilam Ašrādenam. Visā tajā, ko Bartaševičs kungs tagad saka, es varu teikt, ka viņš ir vainots pats un vienīgi tikai sevi un veidu, kā viņš ir vadījis domas darbu. Valsts nav atņēmusi pašvaldībai nekādus līdzekļus, taisni otrādi piešķīrusi nepieciešamos aizdevumus. Finanšu ministrija šonedēļ saņēmusi jaunu informāciju no pašvaldības, kas liecina, ka galvojumu saistību apmērs ir augstāks nekā līdz šim, pieauga kavētie maksājumi, trūkst arī vismaz 2 miljoni eiro. Tāpat arī vēlreiz apstiprinājušās aizdomas, ka sastādot šī gada budžetu, nav paredzēts nepieciešamais algu izmaksām. Gan Finanšu ministrijā, gan Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā gaida, ko revīzijā secinās valsts kontrole un tad pieņems lēmumus. Bet ko sagaida Rēzeknes ielās sastaptie? Kam būtu to putru jāstrīd? Nezinu, vai laikam valdībai no Rīgas. Nav to no Rēzeknes. Visa finansējuma ir Rīga. Nu, es domāju, ka pirmkārt tā ir Rēzekniešu pašu problēma, kas viņam būtu jārisina noteikti. Bet, jā, noteikti arī no valsts būtu jāsagaida kādu atbalsts. Ļoti daudz sakat, vajadzētu to mēru Rēzeknes atlaist, bet par mērus tiešām nevaru īsti pateikt to viedokli. Es saku to, ka vajadzētu atlaist. Ļoti daudz arī klases biedri saka, ka kad viņš ir diezgan slikts un kad, viņš pēdējā laikā nesot darīs savu darbu. Šodien Rēzeknes domē grozīts pašvaldības budžets, palielināts tā deficīts. Dīnija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.